analīzes veikt, mēs Satversmes tiesā iesniegt konkrētu pieteikumu. Tas bija nākamais solis, ko es grasījos ieros. Okay. Tas ir. Un otra lieta, ko es gribēju teikt, ir, teiksim, ka vajadzētu organizēt kaut kāds pārams ar ginekologu asociāciju. Jo ginekologi ir tieši tie, kam ir vislielākie viedokļi līderi šajā jautājumā, un kas tiešākā saskarsmē nonāk ar tām sievietēm. Un viņi tie, kas, teiksim tā, visvairāk grēko šajā lietā kopsumā. Un tāpēc, ne jau visi, protams, bet liela daļa. Un tāpēc varbūt vajadzētu, organizēt kaut kādu konferenci vai kaut kādu sanākšanu, kur aicināt tieši šos cilvēkus. Jūs varat nākt mūsu rīkot? Jā, mēs jau varam. Tā man arī būtu viens priekšlikums, varbūt grozīt izglītības saturu skolās, tā, lai parādītu, kāda dzīve ir vērtība, cik tā ir skaista, un ka mēs, jo tikai ar kādiem aizliegumiem nepanāksim neko. Labi, būs abortu turisms, būs kaptu abortu un viss pārējais. Jā. Un tas var drusku par vēl runāt ar to sievieti un ar to vīrieti. Bet vajag sākt agrāk un vajag sākt no tā gala, kā dzīve ir kaut kas skaists, kaut kas vērtīgs, bet nevis kaut kas tāds, ko tik vilkprātīgi var paņemt un atvainot mēslu kastē. Un vēl būtu arī jārunā vairāk par vīriešu atgrupju, jo ko tad tā māte, bet kur tad tas vīrietis? Kāpēc viņu atstum? Viņš taču nemaz nevēlas, lai tikt atstum. Nebūsim mīļās dāmas tādas egoistas. Labi, nebūsim. Viss vairāk. Mums tā laika. Man tāds priekšlikums būtu, ka abortu prevencija būtībā ir jāsaista ar kontracepcijas līdzekļu lietošanas ierobežojumu likumā. Tātad ir jānosaka, piemēram, akcijas nodoklis, kā to varētu nosaukt, kontraceptīvajiem līdzekļiem. Tas ir jāveic pasākumi kontracepcijas lietošanas ierobežošanai. Līdz pat efektam. Tas ir, es šeit vēlos atsaukties uz aizokeāna valsts, Amerikas augstākās tiesas spriedumu, 1992. Gada spriedums. Jā, protams, ka vienkārši tajā spriedumā ir norādīts, ka aborta lēmums būtībā ir dažās būtiskās jomās, tas pats, kas lēmums lietot kontracepciju. Tātad šeit nav, tātad aborta prevencija ir jāsaista ar kontracepcijas prevenciju. Labi, mēs konkrēti nozīmēs, mēs nevaram balsot, vai mēs... Kas ir par? Tātad, kas ir par šādu? Visiem. Pret? Vairākums ir, tad mēs varam uzskatīt, un to par kontracepciju mēs definēsim precīzi. Es vēl aicinātu uz momentu diskusijas visu šeit klātesošos deputātus. Tātad tā ir Igūna Rībena, Inita Bišopa, Elīna Siliņa, no visām frakcijām. Līdaka un Imants Parādnieks. No Saskaņas centra vairākus cilvēkus aicināja. Vakar bija telefonu saruna ar Meņķo kungu. Atbalstoši, bet uz konferences nenākšot, gaidīšot mūsu komisijā, ar kur mēs tāpat ar likuma grozījumiem iesim. Turēsim viņu pie vārda. Lūdzu, laipni aicinātu visi. Saeimas un deputātu vārdi vairākas reizes tika piesaukt konferences laikā, bet es to pirmo jautājumu gribētu sākt bez jautājumu. Es negribētu jums uzdot konkrētu jautājumu, bet es gribētu, lai jūs pasakat to, ko jūs šobrīd gribētu pateikt klātesošajiem cilvēkiem. Ingmār, jūs varbūt. Labdien! Pirmām kārtām es šeit tika aicināts vairāk gan klausīties, nevis runāt, jo varbūt savu viedokli man būtu grūti tā ātri izteikt, bet viens ir tiesa, es nebūšu liekuls un tomēr teikšu tā, ka es esmu principā pret abortu aizliegumu, jo, manuprāt, valstī
aizliedzot sievietē veikt abortu, būtu tomēr jādod kaut kas pretī. Un valsts šobrīd nedod pretī praktiski neko, atstājot sievieti vienu pašu ar savām problēmām. Ir šeit, mēs dzirdējām vairākus, tiešām brīnišķīgus stāstus, tieši šie labie gadījumi, šie labie piemēri. Bet es pieļauju, ka tomēr viennozīmīgi aizliedzot abortu, šis vārdiņš biedrības nosaukumā es gribu dzīvot, ka būs šie gadījumi, kad cilvēki pēc tam, nelaimīgi cilvēki, katru dienu teiks, es negribu vairs dzīvot. Un tas jau ir solis uz to, kad aizies bojā, varbūt vienā kapiņā nāksies guldīt gan sievieti, gan nedzimušo bērnu. Līdz ar to es šobrīd esmu diezgan piesardzīgs. Man pirmām kārtām ļoti simpatizējušie prevencijas pasākumu uzskaitījumi, bet šobrīd pilnībā aizliegt abortu, manuprāt, nav mērķtiecīgi un ir jādomā un ļoti daudz jādomā par to, kā tiešām palīdzēt ģimenēm un palīdzēt vientuļajām mātēm, kā palīdzēt nevis šādu sabiedrisko organizāciju ietvaros, bet kā valstī palīdzēt. Jo šobrīd es tiešām saredzu šādā aizliegumā ļoti lielu risku padarīt nelaimīgus ļoti daudz cilvēkus. Paldies. Ini. Man ir tas gods būt mātei 4 bērniem, kur ir dzimuši ik pa 5 gadi. Bet, diemžēl, arī es, gaidot savu pirmo bērnu, pirmais jautājums ginekologu kabinetā tieši tāds arī bija, vai mēs taisīsim abortu. Un, protams, man savos 20 gados tas bija tāds milzīgs pārsteigums, kā vispār to var jaunam cilvēkam pateikt. Un tas nozīmē, ka tas jautājums vēl joprojām ir dzīvs. Un šodien klausoties visu šo, es jau braucot no Liepājas, domāju tikai vienu, kad reiz Liepājā bija saruna arī ar mācītājiem, un toreiz viens uzņēmējs teica, man ģimenē ir 4 bērni, un man nav kaut kā vēl pietrūcis vai palicis mazāk. Un būtībā, ja es vēroju savu dzīvi, tieši tāpat, ja mēs ar vīru kopā stāvējām pie nodegušas mājas toreiz ar 3 bērniem, un pēc tam pieteicās 4. Robertiņš, mums nav it nekā, kas mums būtu palicis mazāk. Un to katru bērnu tu var vērot, un tas bērns ir tas, kas tavu dzīvi piepilda. Un šeit man ļoti patika, un es ar lielāko prieku gribētu apskatīt un aizdoties pie Viljama kungu uz šo misiju pakāpienu, un es tieši redzu to, ka šāds atbalsts tajā izmisumā, un ja mēs skatāmies uz visu cilvēku dzīvi, tās ir 11, 10 nedēļas, tas ir tik īsts brīdis, un ja mēs spētu sadoties rokās un iedot šo atbalstu tieši šajās 10, 11 nedēļās sievietei, ģimenei, arī vīrietim, kurš varbūt tieši tāpatās ir apjucis tanī brīdī, tad tā būtu tā lielākā vērtība, ko mēs šajā dzīvē visi kopā varētu izdarīt. Paldies! Paldies, Rībens kundze. Jā, godājumie klātesošie, es arī gribu teikt, ka patiesībā es esmu ļoti priecīgi par šo dienu un es esmu ļoti priecīgi par šo sarunu, ko es uzskatu par savā ziņā tādu sākumu varbūt mūsu sabiedrībā, bet tas jau ir tikai viens mazs smilšu graudiņš visā tajā okeānā, kur patiesībā nekad par šādām vērtībām un, manuprāt, jo tālāk, jo mazāk par šādām vērtībām un vispār par vērtībām runā. Un tāpēc man liekas, ka, teiksim, es te klausoties runātājs arī šo to pierakstīju sev, vai ne, ka vērtības vai to neesamību nevar ļoti strauji mainīt, jo mēs šobrīd runājam un kā likumdevēji mēs dienā domājam par ļoti atšķirīgi apziņas evolūcijas līmeņa cilvēkiem, un tas, kas vieniem ir pašsaprotam, tas citiem pavisam nav pašsaprotam, un ar tādām represīvām metodēm šeit šobrīd acu mirklī mēs kaut ko aizliedzam, es domāju, tas nav tas ceļš. Mums ir, ja mēs par to varētu vienoties, un ļoti žēl, teiksim, reklāma bija pietiekami liela un radio tika stāstīts par šo konferenci, šeit varēja būt tā, ka nav vietas mums visiem satilpt šajā zālē, bet diemžēl arī šobrīd tas tā nav.
Un skaidrs, ka par to ir jārunā un jāstāsta un jāaudzina un ģimenē un skolā un mēdījos. Un tas ir tik plašs jautājumu loks, pie kura es nevaru pat sākt ķerties klāt šobrīd tādā vienā mirklī, bet tādas lietas kā vērtības, morāli vai nemorāli, ētiskie imperatīvi, vai mums vispār tādi ir, mums patiesībā tie ir pavisam citādāki kā patērētāju sabiedrībai. Es nesen atceros, kaut kur es dzirdēju, ka man stāstīja par reklāmas kampaņu Indijā, kas bija vērsta uz to, lai likvidētu ārkārtīgi lielo dzimstību. Un tad, lai būtu mazāk vārdu un lai tā uzrunāšana būtu tāda lakoniskāka, tika izgatavot 2 lieli plakāti. Uz viena plakāta bija virsū brīnišķīga māja, brīnišķīga laba modeļa mašīna un tēvs, māte un 2 bērni. Un uz otra plakāta bija nabadzība un posts un 2 vecāki un bezgala daudz bērnu. Un ziniet, par ko jūsmo Indijas sabiedrība? Par to otru plakātu. Ja? Tā kā tās vērtības, kurās mēs dzīvojam, ir pilnīgi atšķirīgas, un ar katru dienu patērētāju sabiedrībā šis lietu, mantu un vērtību kults virzās pavisam citā virzienā. Es pat atceros jau kaut kādas krietnes gadus atpakaļ, viens postmodernu filozofs man teica, ka šī brīža uzstādījums, tāds filozofiskais uzstādījums, ka laime ir bauda, ja vismaz komforta radīta labsajūta. Ja? Laime ir bauda. No rīta līdz vakaram baudīt visu, baudīt otru cilvēku ķermeni, baudīt ēdienus, baudīt visu, ko iespējams baudīt. Es domāju, bērni daudz vairāk ir pie kalpošanas pieskaitām, nevis pie dzīves baudīšanas. Es nedomāju, ka mums tik viegli izdosies to mainīt vienā mirklī un uz sitienu, bet es esmu ļoti iepriecināta, ka mēs šodien, es ceru, vismaz sākam par šīm lietām runāt, es ceru, ka varbūt no šīs dienas tas izvērtīsies un izaugs par kaut kādu vērtību koku mūsu sabiedrībā, kurai tiešām ir ļoti liels problēmas ar vērtībām. Jā, arī ja es vēl drīkstu, dažas lietas. Piemēram, man pēdējā laika lielākā atklāsme ir par to, cik ārkārtīgi lielā skaitā mūsu sabiedrība apdzīvo cilvēki bez emocijām. Tas sākās ar sarunu par 16. martu. 2 jauni cilvēki saimā sarunājās par to, vai viņi atbalsta 16. martu. Un es viņiem piegāju klāt un es teicu, mīļie jaunieši, 16. martā 2 dienu laikā gāja bojā 2000 tādu jaunu cilvēku kā jūs. Viņi man centās kaut ko oponēt ar kaut kādiem faktiem un divīzijām un skaitļiem. Es saku, bet ne par to ir stāsts. Es vispār par to nerunāju. Es kā sieviete, kā māte, kā dzīvības devēja, šobrīd runāju tieši par šo emocionālo aspektu. Un viņi tā skatās, es redzu, ka viņi labprāt grib saprast, ko es saku. Un es runāju daudz, es nevarēju atrast īstos vārdus, kā uzrunāt vai kā pastāstīt, ko es gribu sacīt. Es teicu, mīļie bērni, bet jūs kādu esat mīlējuši dzīvē? Un viņi tā skatās uz mani, es saku, es saprotu, jūs esat jauni, jums pašiem vēl nav bērni, jūs neesiet sēdējuši pie viņu gultām, atdevuši labāko sev atņemdam un tā tālāk. Es redzu, viņi vēl nesaprot. Starp citu, kaut kādus gadus 5, 7 atpakaļ Māris Sirmais man vienreiz teica, ka viņam sāk palikt ļoti grūti interpretēt mūziku, jo cilvēkiem nav emociju, jauniešiem nav emociju, īpaši Rīgas bērniem. Viņš saka, tad, kad es viņiem saku, ieliec šajā frāzē visu savu ilgošanos, cik vien tu spēji ilgoties? Viņi vispār nesaprot, kas tā ir par emocionālu, ko nozīmē ilgoties. Ja? Īpaši punktu tam pielika nākamajā dienā, kad mums saimā gāja cauri likuma projekts par rituālo kaušanu. Un es šobrīd nesākšu diskusiju par to, teiksim, kā dzīvniekam ir vieglāk aiziet, vai tad, kad viņu apdullina, vai kad viņam pārgriež kaklu. Jo es esmu tagad tik bezgalīgi daudz par abām šīm metodēm dzirdējusi, redzējusi sev sasūtītos video materiālos un tā. Stāsts nav par to, bet cik absolūti uzskatāmi sabiedrības publika sadalījās 2 daļās. Vieni, kuriem mežs ir tikai kubikmetri baļķu, dzīvnieki ir tonnas ar gaļu, no kā var izgatavot kotletes, steikus un karbonādus, un citi, kuriem nesunīti kājām spēru sunīts ar savu dvēselīti un tā tālāk. Es nedomāju, ka šīs lietas var tik ārkārtīgi ātri atrisināt un kaut kā mēs pie rezultātu nonākt. Kopā jāmēģina. Bet tas, ka mums kopā ir jāmēģina, par to nav nekādu šaubu. Jā, paldies. Labi, paldies.
Tad Elīna Siliņa no Neatkarīgiem deputātiem. Labdien! Es uzreiz, kā jau jūs pamanījāt, nobalsoju pret šo rezolūciju, jo es tiešām uzskatu, ka mēs šobrīd neesam gatavi atteikties no abortiem. Mums ir daudz citi pasākumi jādara. Tā pirmā lieta jau ir, ka mums nevajadzētu nonākt līdz situācijai, ka sievietei vispār ir tāda nevēlama grūtniecība. Un tas jau ir tas pamat, tā lieta, ar ko būtu jāstrādā gan ar jauniešiem, gan ar sievietēm. Un es nezinu, es pat esmu 3 bērnu māmiņa, un es ļoti arī saprotu tos periodus, kuros ir ļoti grūti sievietei, kad viņai ir jāpieņem šis lēmums par to bērnu, vai viņu paturēt vai nē. Un mums tiešām ir problēmas, es domāju, tieši ar vīriešu attieksmi, jo man gribās ticēt, ka visām sievietēm, gandrīz visām, kas paliek stāvoklī, viņām gribās šos bērnus paturēt. Un tā problēma visbiežāk ir tajā, ka viņām nav šis atbalsts. Un es noklausījos misijas pakāpienī šo jūsu stāstu, un es visu laiku raudāju, kad es skatījos gan tajās bildēs, un nevienmēr mums pagadās tajā brīdī šis te atbalsts, un visvairāk jau, protams, mēs sievietes ceram uz šo vīrieti, bet, diemžēl, mūsu attieksme no vīriešu puses ir tā viskatastrofālākā, un tieši tas ir tas pamat iemesls, kāpēc sievietes bieži vien tiek pat nostādītas tādās izvēles priekšā, ja tur vai no es, vai bērns, vai pat vēl traģiskāk varbūt, kad tiek pat fiziski iespaidot, lai iet uz šiem abortiem un tā tālāk. Man gaidot pirmo bērniņu arī bija diezgan grūti pirmie tie 9 mēneši, un tieši emocionāli arī manu 3 bērnu tēvam šī pirmā grūtniecība, viņam bija emocionāli ļoti grūti sagramojama. Viņam arī likās, ka viņš nav gatavs šai tēva lomai. Un piedzimstot burtiski pirmās dienas laikā, cilvēks pārvērtās pilnīgi pa 180 grādiem un uzņēmās visas rūpes par bērnu. Un mums vienkārši ir jāstrādā vairāk, es teiktu, tieši ar vīriešiem, tieši ar jaunajiem cilvēkiem ģimenēs, kurās aug dēli, ir jāstrādā ar dēliem, ar viņu emocionālo tieši atvēršanu un atbildības tādu mācīšanu, un arī tas, ko mēs šodien visi redzējām par visu grūtniecības attīstības procesu un posmu un visu to, šis ir jādod materiāls tieši tiem jauniešiem skolas vecuma un ļoti jāstrādā ar zēniem un vīriešiem. Saima to darīs, vai ne? Es nedomāju, tas ir Saima var uzdot uzstādījumu, bet tas ir mums jāstrādā ģimenēs ar saviem bērniem. Vispirmām kārtām. Labi, paldies. Imants Parādnieks no Nacionālās apvienības. Esmu atbildīgs vīrietis, 5 bērnu tēvs, un zinu, ka daudzi vīrieši nemazāk atbildīgi kā es. Un tas, par ko mēs šodien šeit runājam, tā ir tāda divu skatījumu sadursme. Kas tad ir pirmais, pienākums vai tiesības? Manuprāt, pienākums. No pienākuma izriet mūsu tiesības. Un kāds ir pirmais mūsu pienākums? Katra cilvēka pienākums nākot pasaulē vēl nedzimušam. Nākt pasaulē un darīt to labāku. No šī pienākuma mums izriet tiesības. Tad, kad tiek runāts par tiesībām sievietei izvēlēties, vai laist pasaulē bērniņu vai nē, es saku, jā, tas tā ir. Bet pirmais tomēr ir pienākums. Ja šī dzīvība jau ir radusies, tad tavs pienākums ir šo dzīvību laist pasaulē. Protams, kad aizliegums neko neatrisinās. Un to, ko jau emocionāli teica, mums 2 blakus sēdošās sievietes, viņas pilnīgi precīzi iezīmē to problēmu. Mēs varam šeit, šī auditorijā runāt par to, kā būtu labi, un te bija daudz brīnišķīgi stāsti, kur arī man sažņaudzās sirds priekā par to, ka šie bērniņi ir nākuši pasaulē, bet tie nav vienīgie stāsti. Mēs zinām daudz citus stāstus, kādi cilvēki izaug un kāpēc viņi izaug tādi. Mēs domājam par to, lai cilvēki būtu laimīgi un piespiest kādam būt nelaimīgam, tas laikam nebūtu pareizi. Tātad mūsu uzdevums būtu labdabīgi, un šeit uzsvaru liek uz vārdu, labdabīgi panākt, ka iestājoties grūtniecībai, vecāki izvēlas laist bērnu pasaulē. Un tad tā ir pirmkārt ir viņu
ka viņi izdara izvēli par labu. Mēs katrs augam, arī 40, 50 gados, pirmkārt savā apziņā, savā izpratnē un garīgumā. Tādā savā skatījumā uz šo lietu es zinu divus tādus pagriezienu punktus. Viens bija tā, kad es vēl biju 15, 16 gadu jauns un medicīnas skolā studēju un redzēju šo procedūru. Man tas bija pilnīgi nepieņemami un es nesapratu, kā var kaut kas tāds notikt. Bet arī tad vēl es īsti to tā neapzinājos. Jā, un tas kaut kur notiek un tā. Bet tad pirms gadiem 7, 8, mans 4. bērns dēls Helvis, kuram tanī brīdī bija 2 gadi, bija kā 2 gadījumi, kas pilnībā mainīja manu skatījumu. Kā 2 gadu jauns zēns var tādā brīdī tādās emociju uzplūdēs, kad mēs runājam par šo un to, un viņš apķērās man un teica, viņš teica tādus vārdus, zini, es vienreiz biju nobijies. Es viņam prasu, kāpēc, kad? Viņš saka, es biju nobijies, kad es nenākšu pasaulē. Un tad es atcerējos, kad bija, viņš jau bija pieteicies, kad situācija bija neviennozīmīga. Un, jā, bija tāda runa. Dažādu apstākļu dēļ, tie, kas varbūt zina manu stāstu, sapratīs, bet lēmums bija viennozīmīgs. Bet bērns, tātad viņam ir palicis prātā, ka viņam bija šī sajūta, viņš baidījās, ka viņš varētu nepiedzimt. Un otrs gadījums bija, ka viņam bija 3 gadi. Kad mēs staigājām vienos naktī ar jūras krastu un skatījāmies zvaigznēs, mēs arī par šo un to runājām, un viņš apķērās man ap kājām un teica, papu, es priecājos, ka es izvēlējos tevi ar mammu. Es domāju, kā viņš var tā teikt? Viņš laikam ir dzirdējis, ka mēs pirms tam ar pieaugušiem esam runājuši par tādu teoriju, kaut kur budistas grāmatas salasījušies, ka bērni izvēlās savus vecākus, dvēselīti izvēlās konkrētus vecākus. Es domāju, laikam viņš ir dzirdējis. Es tā vēl tā neticīgi viņam prasu, kurā brīdī tad tu tā domāji. Viņš parādīja ar pirkstu debesīs un teica, tad es biju tur. Un tas mainīja pilnībā man skatījumu. To bērns nevarēja izlasīt, viņš nevarēja to saklausīt, viņš to zināja. Tā ir tā dzīvība, kas rodās. Bet nonākt līdz šai apziņai, tas ir tā ir katra iespēja, un tas ir mūsu pienākums šo apziņu nonest līdz saviem līdzcilvēkiem. Panākt, ka sabiedrība to pieņem kā normu, nevis kaut ko citu kā normu. Tas ir, ko mēs darām, darīsim un panāksim. Paldies! Man liekas, jā. Paldies deputātiem par domu, par, protams, abortu prevenciju, par vajadzību palīdzēt sievietēm, īpaši trūktos finansiālos apstākļos no valsts puses. Bet būtu tomēr arī ļoti nozīmīgi domāt par to un palīdzēt sievietēm saprast šādā situācijā. Ja reiz viņas gaida to bērniņu, tad par ko izšķirties? Vai to bērniņu nogalināt? Jeb tomēr laist pasaulē, un ja tiešām tie apstākļi ir tik smagi. Mums ir glābējas silītes, mums ir daudz neauglīgu ģimeņu, kas grib bērniņus adoptēt, un tieši jaundzimušus bērniņus adoptēt. Tad tomēr izšķirties labāk par šo opciju, laist bērniņu pasaulē un atdot viņu audzināšanā mīļās rokās citā ģimenē. Jā, tas vienmēr ir jautājums par to, ko mēs ieliekam svaru kaustos. Tas ir vienā svaru kaustā un tas ir otrā svaru kaustā. Un tas, protams, ir, ja vienā svaru kaustā ir dzīvība, tad ir svarīgi, lai tas otrs svaru kausts būtu tikpat smags. Vismaz tikpat smags, vai tā ir sievietes dzīvība vai kas cits. Laiks ir izticējis, man vēl bija veseli 5 jautājumi sarakstīt. Bet, mums ir veseli 5 man bija sarakstīt. Bet tos es domāju, ka tiešām tas bija tas viss rezumējums, ka šis ir tikai sākums, un sāksim un runāsim. Un man ir liels prieks tagad arī visiem klātesošiem. Šmita kungs vēl gribēja, lūdzu. Paldies par doto vārdu. Es gribētu, ka arhibīskaps Onaks aicināja runāt atklāt un pēc būtības tad uzdot vienu jautājumu bijušiem kolēģiem. Un, ja juristu asociācija vai kāda cita organizācija sagatavos konkrētas likuma grozījumus, tas būtu vai nu krimināla likumā, izglītības likumā, daudzos citos likumos, vai jūs kā deputāti atbildot jā vai nē, bez emocijām atbalstīsiet, jo jūs ziniet, ka
lai kādu likuma grozījumu veikt, ir nepieciešami tikai 5 deputāti. Tad es gribētu no jums visiem dzirdēt konkrēti atbildi, jā vai nē. Emocijas pēc tam. Tad tomēr plašāk es zinu, man patīkās uzdevot šādu jautājumu Šķēles kungam, un es zinu, ko nozīmē atbildes jā un nē, un īstenībā es ļoti respektēju. Atbildēt es varu, protams, jā, bet jebkurā gadījumā ir būtisks nianses. Es pirmkārt pats gatavoju jau grozījumus, un arī ar juristu biedrību mēs esam pārunājuši šos jautājumus. Es arī esmu pulcinājis cilvēkus, kas arī veido šo konferenci. Mēs esam nākuši kopā un runājuši par to, kas būtu darāms. Varbūt mums dažbrīd atšķirās skatījums, kā panākt šo mērķi konkrēti un kādi soļi speram, bet es domāju, ka mērķis mums ir viens, un tas ir tas svarīgākais. Piedodiet, ka mazliet garāk, bet tas bija svarīgi, lai saprastu. Es jau teicu, ka es šobrīd uzreiz noteikti neesmu gatava atbalstīt abortu aizliegumu, bet tas, ka mums šis te process nedrīkst būt tik vienkārši, kā viņš ir tagad. Tātad, proti, tas, ko es domāju, ir varbūt tā pati Vācijas praksa jāievieš, ja sieviete grib iet uz abortu, tad viņai pirms tam ir tomēr jānoklausās kaut kāds tas... Vācijas praksa palīdz krimināla atbildība. Nē, nav tā. Vācijas praksa krimināla atbildība tad, ja tu neizēj šo te kursu vēl vienreiz nesaproti, par ko ir stāsts, par cik tas ir traumatiski tev un tavam bērnam nedzimušajam. Un, kaut kā arī vairāk strādā tiešām ar ginekologiem, kad varbūt arī ginekologiem būtu kaut kāda papildus funkcija, ka viņiem ir vismaz jānosūta obligāti uz šīm te vēl iespējām, kaut vai parunāt tur, kur ir tev iespēja gan misiju pakāpienu vai vēl kādas citas. Ja. Nedaudz sarežģīt šo procesu, bet aizliegt šobrīd noteikti neesmu gatava atbalstīt. Jā. Jā, es esmu gatava turpināt šo ceļu, kur es starp citu jau krietni laika saimā eju, un mēs ar Jānu arī esam bijuši kolēģi. Un tad jautājums, kas tie būs par likumprojektiem, kādi būs šie vārdi, kā tas tur būs formulēts un tā tālāk. Bet tas, ka principā šis ceļš ir jāiet, par to šaubu nav nekādu. Es ļoti rūpīgi pierakstīju visu, ko teica juriste. Man ir viss pierakstīts, un es gribu teikt, ka es ar to iepazīšos. Un es domāju, ka šis ceļš uz pilnīgu aizliegumu varbūt, ka uzreiz nesanāks, bet pakāpeniski tieši tā arī es domāju, ka ir jābūt vairākām lietām, kad nevar būt tikai vienas mātes lēmums un dzīvība ar to ir beigta. Jā, apsolīt likt savu parakstu zem dokumentu, kuru es neesmu vēl pat no attāluma redzējis, pilnīgi noteikti nē. Jā. Tur ir daudz lietas. Es nenobalsoju par, ja jūs ievērojāt. Jā, un tad turpinot šo tēmu un šo darbu, es visiem klātesošiem gribu pateikt, ka 17. aprīlī tiek rīkota konference par līdzīgu tēmu, kas ir par ģimenes vērtību un par ģimenes aizsardzību. Tā gan būs šaurākam lokam, jo tā ir Saeimas deputātiem, ministriem, sabiedriskām organizācijām, preses pārstāvjiem. Savukārt 26. aprīlī juristu biedrība rīko tieši par to, par ko mēs arī šodien runājām, rīko vēl vienu konferenci Tiesību sargu birojā, kuras tēma ir, vai Latvijā izglītība sasniedz savus uzdevumus, bērnu tiesības saņemt vērtību orientētu izglītību. Un otra konference ir bērnu tiesību ievērošana kontracepcijas jomā. Klātesošais kungs noteikti būs klāt viesis 26. jau no rīta Tiesību sarga birojā. Un attiecībā uz satversmes grozījumiem, ja zālē ir klātesošie, kuri jūt spēku un kuri jūt varēšanu to darīt, tad mēs arī no Natālijas Lazukins referāta pilnīgi skaidri dzirdējām, ka ir pretrunas likumās, kurus mēs varētu apstrīdēt, pamatojoties uz satversmes 93. pantu tiesības uz dzīvību. Ja ir zālē klātesošie, lūdzu nākiet klāt, piesakieties, darīsim to kopā, darīsim to nākamo soli, veiksim to un iesim uz satversmes tiesu. Tā. Man laikam, tas ir arī viss. Vēl kādam ir kas... Ja tiktu izstrādāta valsts programma ar mērķi
aborta aizliegums, kas aborta aizliegums nebūtu. Viņi jau to atbildēja. Manuprāt, tā viss piegriežas tādā. Nu, tev pārsvarā bija tā, ka tūlīt laikam nē. Tūlīt nē. Bet to mēs varam noteikt kā mērķi uzstādīt. Un mēs arī savā rezolūcijā tāpēc arī runājam, ka tas ir ilgstošs mērķis. Tas ir ilgtermiņa mērķis, protams. Jā. Es varbūt varu tādu nelielu repliku vai iedvesmojumu beigās. Es domāju, tiešām deputāti jau savā atbildībā un pieredzē runāja, un to var tā arī saprast. Tikai vēlreiz gribēju atgādināt jautājumu, kam vajadzētu būt visu pārdomu sākumā, vai šis ir cilvēks. Un šī gaismā izvērtēt visus tos praktiskos apsvērumus. Un tad, kad es paceļu šo figūriņu, man ir tāda déjà vu sajūta, jo pirms gada mēs jau reiz bijām organizējuši līdzīgu konferenci, tā bija baznīcas virsvaldes zālē, tur bija tiešām stipri vairāk cilvēku, arī presi bija klāti. Atšķirība bija tā, jā, tur mēs runājam principā visu, ko šodien runājam, viss, kas tika izteikts, viss tad labi, kas būtu jādara, tas tika jau toreiz arī uzskaitīts. Atšķirība tā, ka es biju daudz smukāks tajā laikā, tajā bildē, kas ir laikrakstā diena un apmēram gadu 15 jaunāks, un pa starpu ir nogalināti 120,000 šādu cilvēku. Es ceru, ka, teiksim, to, kas varbūt jums, godātie deputāti, šeit likās ievērības cienīgs un kaut kas tāds, par ko ir vērts runāt, tas netiks noliks tiešām kā prioritāte numur 28 vai tam līdzīgi, vai uz garā plaukli, ka tiešām būs jūsu starpā cilvēki, kas saskatīs to kā vienu ļoti akūtu jautājumu. Es domāju, ka tā problēma nav tikai praktiski, bet arī morāli, kā faktiski mēs esam legalizējuši cilvēku nogalināšanu, un tas mūs visus padara līdzatbildīgi. Paldies! Paldies. Paldies visiem!